Spēcīgas mēnešreizes var būt bīstami. Vai tas ir bīstami tev? To tad būtu jānoskaidro pie sava ārsta. Ārsts noteikti izmeklēs tevi, noteiks hemoglobīna, feritinīna līmeni asinīs, veiks sonogrāfiju un tādā veidā būs skaidrs, vai tavs ķermenis tiek galā ar spēcīgu asiņošanu, vai tomēr kaut kādā veidā jārisina pamatcēloni spēcīgai asiņošanai, lai pasargātu tev no asinu zuduma.